Esiet sveicināti podkāstā Jātnieku ceļš. Šajā podkāstā mēs runājam visu ap zirgiem, ap zirgu treniņiem, ap zirgu labturību, kā arī braucu ciemos uz dažādiem staļiem vai pie dažādiem speciālistiem, kas savu dzīvi ir saistījuši ar zirgiem. Un šodien būs arī ļoti gaidīta epizode kopā ar Agnesi Upīti. Šī būs otrā daļa, jo bija ļoti daudz interesējoši jautājumi vēl Agnesei Upītei, tāpēc mēs viņai tūlīt pazvanīsim un pajautāsim jūsu jautājumus. Tātad runāsim vairāk dziļāk iekšā tieši par zirgu izsolēm, par embrijiem, kā viņi izvēlās tieši kādu embriju viņu pirks, kā viņi izvēlās kādu ērzeli viņa vēlās priekš savas ķēves, jo izsolēs ir daudz dažādi varianti, daudz dažādi kumeliņi, un viņa nedaudz sīkāk par šo varēs pastāstīt. Čau, Agnes! Čau vēlreiz! Tātad pirmais jautājums. Kā vispār ir iespējams tikt pie kumeliņa? Kādas ir šīs metodes? Pirms es sāku stāstīt un atbildēt uz taviem jautājumiem, tāda maza atkāpīte, es gribu teikt, ka neuztveriet šo mūsu podkāstu pielikumu par tādu zinātnisku konferenci. Es neesmu ne vetārsts, es esmu tāds pavisam iesācējs šajā jomā un pilnīgs entuziasts. Tāpēc es centīšos pēc tādas savas pieredzes, kur arī nav īpaši liela, stāstīt un atbildēt uz jautājumiem, jo, manuprāt, tas ir diezgan noderīgi. Un es atceros sevi pašu pirms pāris gadiem atpakaļ, kad es vēlējos tikt pie kumeliņa, es nezināju absolūti neko un arī nezināju, pie kā vērsties. Tāpēc, manuprāt, es pieļauju, ka kādam būs nedaudz noderīgi tas, ko es pastāstīšu pēc savas pieredzes ar saviem vārdiem. Pie kumeliņa mēs varam tikt mūsdienās ar dažādām metodēm jau. Tā senākā un Latvijā arī vēl joprojām izplatītākā ir dzīvā lecināšana, kad mēs ķēvi aizvedam pie ērzeļa vai otrādāk, un ja mums paveicās, tad pēc 11 mēnešiem mums ir kumeliņš. Tad ir mākslīgā sēklošana, kas paliek populārāk arvien vairāk un vairāk arī Latvijā. Ārzemēs to ļoti plaši pielieto, jo dzīvē lecināšanai ir savi traumu riski, tāpēc arvien populārāk kļūst šī mākslīgā sēklošana, un mākslīgai sēklošanai arī ir divi šie, veidi, kā to darīt, ir ar svaigo sēklu un ir ar sasaldēto sēklu, un tās sēklas iegūšana ir, tādā tautas valodā, noslauc, šo spērmu ērzeli viņš performē uz tādu buļļu, un tad šī sēkla tiek savākta, apstrādāta, dozēta, un tad tālāk, piegādāta jau kam nepieciešams. Bet, viņu arī sasaldē un saldētā veidā viņu var... Ar viņu var darboties. Ar saldēto sēklu mazliet sarežģītāks tas process ir, un tas izdošanās procents ir nedaudz zemāks, jo tur diezgan ļoti tāds, ļoti precīzi ir jānotrāp tas laiks, kad mēs šai ķēvē šo sēklu ievedam. Tur ir tā, ka gan arī vetam ir jāstāv klāt ar ik pa stundām ap to laiku un jāskatās. Tāpēc tur mazliet sarežģītāk. Ar svaigo sēklu tas loks ir nedaudz plašāks un ir nedaudz vieglāk, bet arī Latvijā mums ir nedaudz problēma ar loģistikas pusi, jo loģiski šērzeļi visi ir ārzemēs. Un tad, kad vetārs, tagad viņš no rīta pasaka, mēs tā kā rīt to varētu darīt, tad viņš pasūta šo sēklu un nākošā dienā viņu piegādā. Ja mēs esam Beļģijā, Vācijā, tad tas notiek viss vienas dienas ietveros. Latvijā mums ir šī loģistikas puse, kur arī nav tik vienkārši, jo, ja tur pa vidu pagadās sestdien, svētdien, tad mums vispār viss sajūk un varbūt ir pat jāizlaiž tas cikls un jāgaida nākamais, jo sestdienās, svētdien. Viņi vispār sūta uz Latviju?
Jā, ļoti labs jautājums, jo ir daži ērzeļi, kurus ir grūti dabūt uz Latviju, un arī ir, kurus vispār nesūta. Ja? Nu, tur ir kaut kādi savi iemesli, droši vien, par kuriem es tā īsti arī neizprotu un nezinu, bet jā, ir ērzeļus, kurus uz Latviju nemaz nesūtīs. Jā, tā kā, jā, tad tuvākā vieta ir Polija, kur to var darīt. Bet Latvijā ļoti plaši ar šo vetārstu mūsu reproduktīvie veti strādā, gan ar saldēto sēklu, gan ar svaigo. Tā kā jā, mums arī viss notiek. Mazliet grūtāk, bet es tā arī tikusi pie savu kumeliņu. Un tāda ir embriju opcijas. Un par embriju opcijām mums pēc pagājušā podkāsta bija ļoti daudz jautājumu. Jo, jā, mēs tā pārskrējām tam pāri un neiezinājāmies, kas tas vispār ir. Jā, jo Latvijā īsti ar šim embriju transfēriem nenodarbojās. Respektīvi, ir divu veidu embriju. Ir embriju transfers, tā ir diezgan jau gadiem ilgi izmantota metode, ko plaši pielieto, un tā notiek tā, kad šo ķēvi mēs apsēklojam, vai mākslīgā ceļā, vai dzīvējā lecināšanā, un tad pēc, es baidos samalot, manuprāt, tie ir kaut kādas, tas ir kādas 7-9 dienas apmēram ap to laiku, šo embriju izskalo no viņas ārā un ieliek surogātu mātē, vai sasaldē arī. Un tad ir vēl viena opcija, vēl viena tāda jauna pavisam metode, kas saucās ICSI embriji, ICSI kumeliņi. Ar speciālu metodu šīs olšūnas no donoru ķēves tiek savāktas un zem mikroskopa jau laboratorijā šī olšūna ar spermatozoīdu tiek apaugļota, atkal laboratorijā tiek izaudzēta embriji. Un tiek viņi tālāk iestādīti vai surogātu mātē, vai iesaldēti. Un šo parasti dara ķēvēm, gan šo embriju transferu, gan ICSI. Vairāk iemeslu tur var būt, ir, piemēram, ķēvis, kas aktīvi sporto, ja, lai viņas nebūtu no sportu tā kā jāizrauj, un viņām jāpild šis diezgan riskantais uzdevums, kā iznēsāt un piedzemdēt kumeliņu, tad viņām šīs olšūnas, tā kā paņem un bērniņu iznēsā, kumeliņu iznēsā surogāta mamma. Vai arī var būt vecas ķēves vai kādas veselības problēmas, ja, šīs embriju metodas pasaulē izmanto arvien vairāk un vairāk. Latvijā, diemžēl, nē. Pagaidām tas nenotiek. Tuvākā vieta ir Igaunijā. Igaunijā to dara, arī Polijā. Bet Latvijā mums pagaidām tas nav pieejams, šī opcija. Un ar ko vispār atšķiras kumeļu izsoles ar embriju izsolēm? Jā, tā kā es jau tev minēju iepriekšējā podkāstā, kad es pie tā sava kumeliņa ļoti vēlējos tikt, man bija galvā tādas konkrētas līnijas, mammas līnijas, tēta līnijas, un tās ir tādas labas, slavenas līnijas, kur, respektīvi, kumeliņā, diezgan dārgi man sanāca tas kumeliņš. Embriju es varēju dabūt, tā kā lētāk ar tādām līnijām, bet kāpēc? Tas ietver sevi risku. Jā, lielāks daudz risks ir, jo tas embriju tu vari arī nopirkt jau iestādītu, tā kā surogāta mātē implanted embryos vai frozen, kad tu, tā kā pats savā surogāta mātē, ne pats, bet vetārs to dara. Es iegādājos implanted embryo, jā, un es šo surogātu mammīti atvedu uz Latviju. Un pēc aptuveni 5 mēnešiem, jā, tad viņi piedzemdēja kumeliņu, un vēl 6 mēneši pagāja kopš kumeliņš kopā ar mammu, un tad šī surogāta mamma man bija jāatgriež pārdevējiem, bet redziet, līdz tam kumeliņa nošķiršanas brīdim ir ļoti ilgs laika posms, un tās dzemdības pašas par sevi ir, riskants pasākums, un var notikt ļoti daudz, kas, jā, tāpēc, tas risks ir daudz lielāks. Kumeliņā, jā, kumeliņu, kad tu pērc, tad
kumeliņš līdz 6 mēnešiem paliek ar mammu. Un tad arī visas, ja ir kaut kādas tur izmaksas vai kas, tas viss ir pie pārdevēja pusē, un tad tu jau saņem 6 mēnešu vecu nošķirtu kumeliņu. Ja? Tā ir tā galvenā atšķirība, kāpēc arī es beigās nolēmu par labu embriju aukcionam, nevis kumeliņā. Bet, man tas risks mazliet arī tā kā, es noriskēju un arī diezgan dārgi samaksāju, ja tā teikt, jo man bija surrogāta mamītei operējums kolikas tieši pēc dzemdībām, un loģiski, ka, un tas ir tas risks, par ko es runāju. Un beigās viss tās manas izmaksas saliekot kopā, tas noteikti bija dārgāki nekā es būtu varējis nopirkt viņu kumeļā. Ja, un arī ārzemēs ir apdrošināšana plaši pieejama, mums viņa arī nav, lai gan mēs varam apdrošināt, man arī tika piedāvāts apdrošināt ārzemju kompānijā, bet tie apdrošināšanas nosacījumi embrijam arī ir, tu vari apdrošināt tikai uz nedzīvu kumeļu. Ja, uz kaut kādām ir kaut kādas veselības problēmas, piemēram, tā pati kolika operācija, ja, vai kas, tur nekādas izmaksas netiek sektas, un tā apdrošināšana ir diezgan dārga. Manuprāt, tie bija kaut kā 10% no embrija, no tās cenas, ko es tā kā samaksāju. Kumeļi izsola, viņi tev parāda to kumeliņu, bet embrija izsolē, kā viņi tev parāda to embriju, kāds viņš tur būs? Jā, par to es arī nedaudz pastāstīju iepriekšējā reizē, bet tās embriju izsoles viņi cenšas taisīt tāds tiešām pasākums pašas par sevi, ja, jo tur iztrūkst šī daļa, ja, kā zirgu vai kumeļa aukcionā, kad tev tiek prezentēti vai kumeliņi vai jaunzirgi, tad parasti tiek spiests uz dažādām citām aktivitātēm, kā dažādi tur mākslinieki, dziedātāji, ja, tas ir, event pats par sevi, ja, pasākums tā kā pats par sevi. Un embriju izsoles laikā tad, tiek, protams, rādīti šie slavenie vecāki, slavenie raduraksti, ja, uz ekrānā tiek rādīti video ar to, kas ir vecāki, kādi brāļi, māsas, māsīcas, ja, jo, tas jau arī ir tas galvenais moments, pērkot kumeliņu vai embriju aukcionā. Tā prioritāte jau ir tie ciltsraksti, jo mēs arī kumeliņu pērkot, ja tas ir kaķis maisā, kur vēl embriju, ja? Tad kumeliņā, labi, tu vēl vari pastīties, kāds kumeliņš izskatās, kā viņš kustās, ja? Tāds pavisam primitīvs večeks, bet no embrijā tu jau pat nezini, vai tev vispār tur kaut kas piedzims. Līdz ar to tas uzsvars ir uz ciltsrakstiem. Ja? Un tad loģiski, ka tiek, un arī kā veidojās tā cena gan kumeliņiem, gan embrijiem, tie nav pārsvarā, ērzeļi, tur top ērzeļi ir visi viņi ir superstāri, vairāk vai mazāk, bet tas uzsvars tiek loģiski likts uz mammas līnijām, ja? Ko mamma pati ir darījusi, vai viņa ir lekusi, varbūt viņa ir lekusi Grand Prix līmenī pasaulē, ja? Tad ir superdārgi kumeļi. Šai mammai noteikti ulšūnas ir ievāktas un iksī kumeliņš ir uztaisīts. Kādi brāļi māsas, ja, ir ļoti tādas pasaulē slavenas vaislas ķēves, kas ir devušas tur veselu rindu. Visi bērni ir superstāri. Tad arī šis kumeliņš būs daudz dārgāks. Ja. Tā mammas līnija ir tā, kas to cenu nosaka. Nevis tētis, jo arī tas uzskats, kad kumeliņa mamma dod 70–80%, ja? Tāpēc, jā, jūs ērzelis no teita puses, tas tiks, loģiski pieminēts un slavināts, jā, bet tas galvenais uzsvars tomēr būs mammas līnijai, jā, jo es bieži vien Latvijā dzirdu, kad jā, man ir kumeliņš no tāda ērzeļa, no šitāda ērzeļa. Ja? Tagad nav grūti to izdarīt katalogā, pasūtīt, mākslīgi apsēklot, ja? Bet tomēr tai mammas pusē ir ļoti liela nozīme, ļoti. Un pēc kā tu skaties, kādai jābūt tai mammai un kādai jābūt tam tētim, lai tas kumeliņš tev sanāktu kopā labs?
Nu, redzi, tur ir tas arī tas jautājums, ko man arī uzdeva, kā es izvēlos ērzeli, piemēram, ķēvē. Ja? Man, tad, kad es sēkoju savu ķēvi, viņa man ir Zangershaides, es esmu pati Zangershaides biedrs, un es izmantoju opciju, kad Zangershaide tev, nu, tā kā piedāvā piemeklēt potenciālus ērzeļus, nu, loģiski no savā kataloga, jā, un tad viņi skatās gan pēc, protams, fiziskajiem parametriem, ciltsrakstiem, un loģiski ir kaut kādas īpašības, ja, ko tu ķēvē vēlies varbūt kā uzlabot vai paspilgtināt, vai, nu, kas tev pietrūkst. Ja, un tad to censties sabalansēt, ja, ar piemeklējot ērzeli, kas varbūt ir asinīgāks, kas ir lielāks augumā, vai viņam tur, rideability ļoti labs. Ja. Tāpēc tur ir jāsbūt loģiski dabas māte jau izspēlē tur tādus jokus, ja, ka tu jau vari tur kalkulēt, ko tu gribi, ja, bet tev varbūt, dabai citi plāni. Bet, pārsvarā, jā, tas tiek tā ļoti skatīts, jā, tieši par gan fiziskām, gan arī mentālām īpašībām. Bet kā tu vari zināt, kāds būs tas raksturs tai ķēvē? Tu nevari zināt. Tu vari noteikt, kad loģiski arī, piemēram, ļoti daudz jautā un domā par to, kad kā embrijam, ja, vai tad viņš patiešām tur nekas no tās surogāta mātes nav, vai viņš būs tā kā ģenētiskie vecāki, un zinātnieki noteikti teiks, ka jā, bet tās konspirācija teorijas arī visādas ir pār un ap embrijiem, sevišķi ap šiem X kumeliņiem, ja, kas ir, tā kā tīri laboratorijā sataisīti. Loģiski surogāta mamma, viņa jau, tev raksturu ziņā daudz ko iedod, kā viņa to kumeliņu audzina, ja, kāds viņai pašai raksturs, un tāpēc arī šīs surogāta mammas izvēlās parasti, tādas mierīgas, ja, ļoti daudz franču rikšotāji ir. Man arī bija surogāta mamma franču rikšotājs, viņas neliela augumu, viņas ļoti, ļoti labdabīgas. Es viņu saucu to savu surogātu mammīti kā tādu gotiņu. Viņa bija tiešām, fantastiska rakstura un, jā, tāpēc, kad viņai bija tās kolikas, tad es nedomāju, pat ne divas domas man nebija, ka man viņi ir jāoperē, jo tas viss loģiski ir arī uz man rēķina, ja? Jo kā notiek, tad, kad tu embriju nopērc izsolē, tad šo surogātu mammu tu, tā kā neīrē, bet tu vienkārši samaksā depozītu, tu viņu aizved, kur tu vēlies, ja, kur tu vēlies, lai kumeliņš piedzimst, un tad, kad kumeliņu nošķir, tad tev šī surogāta mamma ir jāved atpakaļ, un tad tu to depozītu dabū atpakaļ. Viņai ir jābūt pie labas veselības un tā tālāk. Ja. Līdz ar to, ja tajā laika posmā notiek kaut kāds ČP, tad tā ir tava atbildība, ja? Un nedod Dievs viņu vēl nomirst, tad tu to depozītu nedabūsi atpakaļ, ja? Tāpēc, jā, tas surogāta mammas faktors arī ir svarīgs, bet, jā, arī riskants diezgan. Un kādi kumeliņi tev ir? Tev ir ar ICSI metodi? Man ir mākslīgi sēklotie pārsvarā, bet kas ir dzimuši savām mammām mākslīgās sēklošanas ceļā, bet šis embrijs, ko es nopirku embriju izsolē, tas ir ICSI kumeliņš. Un, respektīvi ar šo pašu jaunāko metodi taisīts, ja. Bet tā ICSI metode ir tāda ļoti pasaulē diezgan tāda controversial, dažādas arī tādas teorijas, jā, un ir pat ciltsgrāmatas, kuras ir, neatzīst šo metodi, neatzīst, bet viņas savā ciltsgrāmatā nereģistrē šos ICSI kumeliņus. Zviedri tādi ir, SWB, jā, SVB. Tur, jā, jo tā metode salīdzinoši jauna, un tā ir tāda spēlēšanās ar dabu, jā, un tas tomēr arī to tradicionālo brīdingu kā tādu maina,
Jā, jo paskatoties aukcionus tagad, 80% ir tajos top aukcionos ir šie XI kumeliņi. Īstās mammas jūs tur vispār gandrīz vairs nevarat redzēt, tās viss tur ir surrogāta mammas, un tie visi ir embriji, ja, vai no embriju transferta ceļā, vai XI ceļā iegūtie. Tad ar šiem XI kumeliņiem ir tā, ka loģiski, ka visi grib tos labos ērzeļus, jā, un kur tad paliek mums jaunie ērzeļi, jā, kuriem varbūt netiek dot iespēju, tas viss paliek ļoti, ļoti komerciāls, jā, šīs aukcionos to var ļoti labi redzēt, kad netiek varbūt dot iespēju jauniem ērzeļiem, visi grib tur Choco Blue vai Hermitage Cologne, jā, bet, arī, piemēram, XI tā metode ir, kādas viņai priekšrocības par šo pašu Choco Blue runājot. Ja? Viņš ir miris ērzels jau vairākus gadus. Loģiski, ka viņam tā sēkla, cik viņa tur sasaldēta ir palikusi, tik viņa arī ir. Vairāk viņa dabūt nevar. Tad mēs varam stādīties priekšā, cik tur tāda doza tās sēklas maksā. Ja? Un neviens jau vairs viņu tādā mākslīgā ceļā vienkārši apsēklojot ķēvi ar to dozu. Neviens to, es domāju, nedarīs, ja, jo tas ir ļoti dārgi, bet šajā XI metodē, ja, viņi no šīs dozes, es domāju, ka ne bezgalīgi, bet ņem šos spermatozoīdus un mākslīgi šīs olšūtas apsēklo. Tāpēc es nepateikšu, cik daudz, viņi var kaut kāds limits jau noteikti, ka tur ir, jā, bet tad viņi var šos ērzeļus izmantot šajā apsēklošanas procesā vēl un vēl un vēl. Bet atkal, jā, tas ir tas jautājums par to, ka tās diskusijas, kad visi grib tagad tikai Choco Blue un United Touch, jā, un tad, tas cilts koks, jā, viņš paliek tāds, viss tas ciltsdarbs ir tāds komerciāls, sašaurināts, jo loģiski visi sēklo un grib tos, kas ir pieprasīti, jā, kumeliņi, jā, un tad, jā, tad tam ir tāds gan plusi, gan mīnusi. Bet man ir XI kumeliņš, mana China White ir XI kumeliņš, viņai teica ir Choco Blue, jā, viņa man ir modernais bērniņš. Bet kā tad tu izvēlēsi to ērzeli, kādu tu gribēsi? Jo tur tik daudz, man liekas, ir tie ērzeļi, kāds saprot, šis būs tas labākais. Zini, gaumes tādas ir, arī ērzeļi ļoti ir tādas kaut kādi, kas ir modē. Tagad, piemēram, konkūrā, jā, United Touch, Hermitage Cologne, kaut kāds 2-3 gadus visi grib tikai tos, paies laiks, būs atkal citi, jā. Tad tādas modas lietas, tad ir krāsas, arī pazīmes, jā, Zangersheidē, piemēram, ir tāds ērzels, viņš ir tā kā dalmāciešu krāsā. Es neatceros viņu vārdu, bet jā, viņa kumeļi ļoti pieprasīti bija šogad, jā, un arī Flanders auction izsolīja vienu viņu kumeliņu, viņš izskatās kā, dalmāciešu krāsa. Bija dārgākais, manuprāt, līdz šim pārdotais kumeļš 400,000 eiro. Tas bija šogad, jā. Tā kā, tur tikai krāsa. Es domāju, ka ja viņam nebūtu tā krāsa, tur 2 nulles varētu noņemt nos. Jā, tās tāds, protams, ir jau kaut kādas tur īpašības, reitingi arī, ja, šiem ērzeļiem, kā viņu bērni performē, bet arī paši kaut kādas tādas, vēlmes, un ja man vienmēr no seniem laikiem ir gribējies Choco Blue bērnus, un man viņi ļoti vienmēr patikuši, un tāpat atkal mammas līnijā es gribēju ir tāds slavens ērzels Kašmir vai Šutershof, tad jā, man ļoti interesē šīs līnijas, šie ērzeļi, vienmēr sacensībās ļoti tam sekoja līdzi, jā, kas ir tētis, kas ir mamma. Mani jau draugi Latvijā zina, ka, ja vajag kaut ko par ciltsrakstiem jautāt, tad Agnesē jāprasa. Es būšu izpētījusi saviem zirgiem, es izpētījusi līdz, 10. paaudzē visu. Labi, Agnes, paldies tev!
Paldies, ka piekriti vēl vienai intervijai, podkāstā epizodei par šiem kumeliņiem. Bija ļoti, ļoti interesanti un noderīgi. Jā, es tā ātri virspusēji pārskrēju pāri tiem tādiem galveniem punktiem, jo man pēc mūsu podkāsta bija daudz jautājumu par to, kā tad es pie šī embrija tiku un kā tas vispār notiek. Ja? Un tad es sapratu, ka laikam mums ir jāpieliek tāds mazs pielikumiņš tam klāt un jāpastāsta. Tā kā es ceru, ka noderēs. Ja ir kaut kādas neprecizitātes faktos, ko es esmu minējusi, jo es neesmu, es vēlreiz atgādināšu, es neesmu vetārsts, bet ja jūs arī, es domāju, savam vietējiem vetārstam prasīsiet, hei, es gribu tur iksī kumeliņu, ja es domāju, ka viņš arī nezinās, par ko jūs runājat, jo tā metode ir tiešām jauna un arī pasaulē. Es biju seminārā, starp citu, Itālijā, kur šie zinātnieki, kas šo metodi ir izgudrojuši, viņi organizēja tādu semināru, un viņiem ir liels centrs, tāds Avante, Itālijā, kur viņi veic šos iksī kumeliņu embriju darbības viss. Un tad es sapratu tajā seminārā arī to, ka tas viss ir tik ļoti jauns, ja, kad nav datu, nav, piemēram, ir tāda konspirācijas teorija, kad bet varbūt viņiem nav tur darba spējas tādas, ja, kā dabīgā ceļā piedzimušiem kumeļiem, ja, un veselība ir švakāka. Ja. Ir kaut kāds tāds, bet tādu konkrētu zinātniski pamatotu datu īsti nav, ja, jo šie pirmie iksī kumeliņi, viņi ir salīdzinoši vēl jauni zirgi. Tāpēc, es domāju, kad interesants laiks ir priekšā, zinātni iet uz priekšu, katrā jomā, ja ir kaut kādas pārmaiņas, ir diezgan liela pretestība tam, kas notiek, arī brīdingā, bet, kā tie zinātnieki teica, change or die. Tās pārmaiņas ir un viņas ir jāpieņem un jāsaprot, kā tu vari to, integrēt savā ikdienā vai biznesā, ja, bet tas arī nav visiem. Ja, piemēram, tā pati iksī metode, viņi ir ļoti, ļoti dārgi salīdzinoši vēl. Arī Latvijā, ja, tāda pati mākslīgā sēklošana, viņi ir daudz dārgāka nekā varbūt dzīvā lecināšana, ja, un tas pieprasījums ne jau visiem vajag dārgus kumeļus vai dārgus zirgus, ne visi var spēlēt ar augstākām likmēm, ja, mums vajag arī pa pieejamākām cenām gan zirgus, gan kumeļus, tā kā, es domāju, ka katrs var to savu vietu atrast, bet ir vienkārši labi zināt, kas notiek pasaulē. Bet tā iksī metode izklausās tāda visdrošākā, tāda tiešām, ka viņi strādās un ka viss būs kārtībā. Nē, drošākā kādā ziņā, drošākā, es domāju, ka tieši pretēji, viņu ir visvairāk tādu neziņas un ne datu, ne visādas tādas baumas, ja, ka šie kumeliņi piedzimst ar veselības problēmām, jo, ja tu tā padomā, kā notiek apsāklojot dzīvējā lecināšanā, mākslīgā, arī tajā pašā embrija transferā, ja, visi tie spermatozīdi jau, tas stiprākais jau tiks līdz tai olšūnai, ja? Bet šeit, zinātnē, laborants viņu vienkārši paņem, un kādu viņš tur paņēmis ir, ja? Es arī par to esmu aizdomājusies, ja? Bet, labi, zinātniekiem tur ir savs skaidrojums tam visam, bet, tas tāds mistiskums apkārt tam visam, protams, kad ir. Kas viss ir tāds, lai gan zirgiem šī metode ir jauna, es saprotu, ka lielopiem, cūkām tas viss ir jau gadiem, tas nav nekas jauns, ja? Un ir pat arī zirgus pat klonē, ja? Ir arī kloni šur tur, bet par to es, Ko tas nozīmē? Kad tev ir pilnīgi tāds pats uztaisīts, noklonēts, zirgs, ja, tāds kāds viņš ir. Bet arī es esmu kaut kur lasījis un dzirdējis, ja, ka tas klons galīgi nav tāds pats, kāds tas.
ne savā raksturā, ne īpašībās, jā. Nu, tā ir tāda spēlēšanās ar dabas māti, bet arī cilvēkiem mums jau tas viss arī IVFs, jā, un viss notiek, un bērniņi dzimst, un tāpat arī kumeliņiem. Tā kā, jā, es ceru, kad kaut ko es interesantu un jaunu pastāstīju, un es ceru, ka, tu fakti ir diezgan, tādi korekti. Labi, paldies tev, Agnes! Un tad jau gaidām šo te epizodi. Atā! Paldies! Atā!